Sveiki. Lielākā daļa mūsu lielā temata par varbūtībām ir saistīta ar gadījumu lielumiem. Un šis ir tas sākums tam. Iepriekšējie divi bija vienkārši par dažādiem speciāliem gadījumiem, kuros mēs varam atbildēt. Un tagad mēs varam atbildēt uz visādiem jautājumiem par varbūtībām. Bet viens īpašs gadījums, viena īpaša situācija, par ko jāzina, ir šie diskrētie gadījumu lielumi. Gadījumu lielumi kā tādi. Tad vispirms pēc kārtas. Vispirms vārds diskrēts. Ko tas nozīmē? Vārds diskrēts nozīmē uzskaitāms. Uzskaitām iznākumi. Pretstats ir nepārtraukti gadījumi. Diskrēts gadījumu lielums būtu, piemēram, mūsu minējums par uzkritošo kauņu skaitu, par tehniski arī par to, cik daudz naudas mēs varam vinēt loterijā. Pat ar visu to, ka tas ir ļoti liels skaits, to tik un tā var uzskaitīt. Pēc tam nepārtrauktiem gadījumiem, kas būtu, teiksim, temperatūras paredzēšana, cilvēka garuma paredzēšana, tur nevar trāpīt uz kaut ko precīzi, tur īstenībā bieži vien jātrāp uz intervāliem. Tagad nākamā daļa. Gadījuma lielums. Kas ir gadījuma lielums? Um, Gadījuma lielums, principā, ir kāds lielums, un īstenībā ir kāds lielums, kura, kurš var pieņemt vairākas vērtības. Uh, kā eksperimenta iznākumi. Tās vērtības, protams, ir skaitliskas. Jā, un tagad sadalījuma likums pēdējais ir vienkārši kādas ir vērtības un to varbūtības. Un, protams, pamēģināsim kaut kādu piemēru. Pieņemsim, ka mēs metam mērķi, ļoti vienkāršs mērķis, un, teiksim tā, ka mērķim ir 3 daļas. Trāpīt šeit varbūtība, teiksim, būtu 20%. Aizmest garām, teiksim, būtu 10%, ja mums ir baigi labs profesionāls. Īstenībā trāpīt malā parasti ir lielāka varbūtība nekā pa vidu. Tāpēc tik un tā es pieliku 40% un bieži vien trāpam arī mērķī 20%. Tā. Un ir tā, ka šis rezultējas punktos. Šie būtu 0 punkti, tie būtu 1 punkts, tie būtu 2 punkti, un piesim, ka šis varētu būt 5 punkti. Jā. Un mēs tehniski jau esam uzrakstījuši tādu kā sadalījumu likumu, bet, protams, ka šeit iepina vairāk terminus. Pirmkārt, mēs nosaucam, iedodam kādu apzīmējumu. Šis ir kas ir lielais X. Es te pieliku ķepiņus, lai atšķirt no mazā X. Šis lielais X ir mūsu gadījuma lielums. Šis ir tas gadījuma lielums, kuram var būt šie dažādi iznākumi - 0, 1, 2 un 5. Tas ir iegūto punktu skaits vienā metienā. Un visbiežāk mēs to apkoposim tabulā. Tabulas var būt horizontāls, bet var taisīt arī vertikāli. Šī būs horizontālā tabula. Vienā mums ir gadījuma lielums, un šādi pierakstot vienāds ar mazo x un y burtu, es parasti norādu, kādas ir tās vērtības. Simboliski šeit būs simboliskais variants. Tas xi nozīmē x1, x2, x3 un tā tālāk līdz mūsu pēdējai vērtībai. Un apakšā tiek pierakstīta varbūtība, ka mums kaut kas šāds izpildās. Simboliski tas būtu P1, P2, P3 un atkal līdz kaut kādam entejam. Mūsu gadījumā tad vērtības ir ļoti konkrētas, tāpēc izskatās šādi. Parasti arī augošā secībā uzraksta. Un mēs varam rakstīt kā procents, varam rakstīt kā daļas, varam rakstīt kā decimāldaļas.
Es kaut kā visbiežāk redzu decimāla daļas, bet visas trīs formas ir atļautas. Un, lūk, tas ir gadījuma lielums ar savu sadalījumu likumu. Un nākamais uzdevums. Mēs īstenībā skatīsimies, kā gadījumu lielumu sastāv dažādām situācijām. Tiekamies nākamajā video.